Re, viss ēters ir te! Tieši Covids bija iemesls, kādēļ alpinists un zemesargs Jūris Ulmanis pēc pērna pavasarī pēc gandrīz 2 mēnešus ilgas ekspedīcijas neuzkāpa savā 7. Virsotnē planētas augstākajā punktā Everestā. Par spīti skābekli mugursomā vīrus laupīja viņa spēkus, un tikai diennakts attālumā no virsotnes viņam lika griezties atpakaļ. No šodienas Latvijas Nacionālajā bibliotēkā skatāmi šajā ceļā gūtie iespaidi fotogrāfijās. Turpināja Kinca. Ceļā uz Everestu satiktie cilvēki un, protams, paši kalni. Jūra Alberta Ulmaņa fotogrāfijās skatāmi viņa iespaidi. Fotografēt kalnos ir smaga kaislība, jo alpinistiem katrs grams ir no svara. Un ejot uz tādām virsotnēm kā Everests, līdz jānes arī skābeklis. Ir skābeklis somā, un tas ir apmēram 7 kg. Un tas jau liekas kā baigā nast. Tā kā, nu jā, plus fotoaparāts. Īpaši, kad ir slikts laiks, vilkt ārā to fotoaparātu, viņš varbūt nokritīs un tā kā, nu, viss ir piedod, kas tā saka, čakars, jā. Ceļš uz virsotni nekad nav viegls. Tur nekas forši nav, ka kāp tas ir, nu, tu vienkārši visu laiku briesmīgi, tu jūties briesmīgi, apstākļi briesmīgi, un tad, protams, es sev jautāju, kāpēc man šito vajag, bet kaut kas tajā ir ļoti tāds skaists un dievišķs un cēls. Jākas kabatā Ulmanim bija draugu fotogrāfija. Viņš viņus sauc par saviem sargeņģeļiem. Te ir Imants Saules kreisā pusē un Teodors Ķirs un tie mani skolotāji. Teodors Ķirs es kalnos traģiski gāja bojā. Jūri Ulmani apturēja Covids. Pēc 2 mēnešu ceļa līdz virsotnē bija palikušas tikai 24 stundas. Tur Covids bija tā kā tāda lavīna, kas virmojas ar to bāzi nometni. Es domāju, ka es dabūju kaut kad pašās beigās, kad es gāju uz virsotni, jo man bija tāds briesmīgs bezspēks un pati viss skābekli un tā, es nevarēju pakustēties. Un tad, kad man pateica ekspedīcijas vadītājs, ka es eju pa lēnu, ka viņš man nelaidīs uz virsotni, protams, es biju ļoti bēdīgs un dusmīgs. Pēc atgriešanās Katmandu, alpinists izdalījis visas savas mantas. Kad es nokāpu, es biju tik nelaimīgs un dusmīgs, ka es atdevu visu savu ekipējumu. Visu, zābaks, dzelkšņus, visu dārgās mantas, visu atdevu. Es teicu pie sevs nekad vairs. Nekad atkal. Un tagad viņš atkal par to domā. Katru dienu. Par savu pagaidām nesasniegto Everestu. Viņš tur ir, viņš tur būs un nebija lemts vienkārši šoreiz. Aija Kīns, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.